Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās vietām valsts centrālajā daļā, kā arī Vidzemē smidzinošas lietus. Valsts austrumos un arī Zemgalē šur tur sabiezējusi migla, un tas, protams, apgrūtina braukšanas apstākļus. Bet aizvadītajā naktī Latvijā ieplūda krietni vien siltāks gaiss, daudz viet bija arī nokrišņi. Nakts laikā tas bija galvenokārt lietus, līdz ar to daudz viet ir izveidojušās lielas peļķes. Sliktāka situācija valsts austrumos uz vietējās nozīmes un reģionālajiem ceļiem, kur arī šodien turpinoties. Atkusnim var veidoties uz ceļiem šķīdonis. Lai gan kopumā jāteic, ka braukšanas apstākļi pa valsts galvenajiem autoceļiem šorīt ir apmierinoši, atsevišķi ceļa posmi Vidzemē, tātad tur uz autoceļiem neliels apledojums, ir piesnidzis, bet jebkurā gadījumā braukšanas apstākļi valsts galvenajiem autoceļiem šorīt ir apmierinoši. Dienas laikā brīžiem debesis skaidrosies galvenokārt valsts dienvidos, kā arī valsts centrālajā daļā, bet daudz viet ir gaidām arī nokrišņi. Stiprākā nokrišņu zona skars Kurzemi, tāpat arī valsts centrālo daļu ir gaidāms lietus. Turklāt šobrīd Kurzemes piekrastē pastiprinājies dienvidrietumu vējš, Ventspils ostā līdz 20-23 metriem sekundē, bet arī citviet visai brāzmains dienvidrietumu vējš, kas saglabāsies arī dienas laikā. Valsts lielākajā daļā līdz 11 metriem sekundē, bet Kurzemes piekrastē līdz 15-19 metriem sekundē. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā paaugstināsies līdz plus 6, plus 9 grādiem Vidzemē un Latgalē plus 5, plus 7. Rīgā debesis ir apmākušās, brīžiem arī nedaudz smidzina. Dienas pirmajā pusē vēl brīžiem debesis skaidrosies, tomēr dienas gaitā lielākoties ir gaidāms apmācies laiks un ik brīdim arī sīki nokrišņi galvenokārt lietus veidā. Gaisa temperatūra dienā Rīgā paaugstināsies līdz plus 6, plus 9.